Šī programma ir izstrādāta tiem, kas strādā iekšā un ārpus partikas siltumnīcām. Izlasiet uzmanīgi. Šī informācija vajadzīga, lai palīdzētu jums, lai jūs zinātu, kam pievērst uzmanību un kā izvesties darbā. Veselība un drošība – tas ir ikviena pienākums. Darba vieta katru gadu mirst aptuveni 30-40 cilvēki. Vairākie ir nopietni ievainoti. Ikvienam ir pienākums pieskatīt savu un citu drošību. Darba devējs nodrošinās jums apmācības. Noteikumi nepieciešami, lai pasargātu jūs. Klausieties, mācieties un izprotiet, lai būtu droši un veseli darba vieta. Jūsu pienākums ir zināt savu darba vietu un jāievēro pareizas procedūras. Ja rodas šaubas, jums vajag aprunāt un atrisināt tos ar savu menedžeri vai vadītāju. Negaidījumu novēršanai ir ļoti svarīgi, lai jūs paziņojat par visiem notikumiem jūsu darba devējam, lai viņš var atrisināt problēmas un novērst negadījumus. Norādēs un zīmes. Zīmes šeit ir vajadzīgas, lai informētu vai brīdinātu jūs par iespējamam bīstamībām. Pārliecinieties, ka zināt, kur atrodas paziņojumu tafelē, un regulāri lasiet visus noteikumus, jo tie var mainīties. Ir dažādi zīmēju veidi. Zaļas informatīvas, sarkanas brīdinošas, zilas nozīmē, ka ir jāpakļaujas, dzeltenas nozīmē bīstamību. Uzmanīgi pārbaudiet visas zīmes sev apkārt. Neignorējiet tās. Tas ir vajadzīgas, lai pasargātu jūs. Mūsu produkcijai jābūt drošai priekš ēšanas. Veselībai un drošībai jābūt ne tikai mūsu darba vieta. Mūsu pienākums ir nodrošināt patērētājus ar drošiem produktiem. Personīga veselība un higiēna ir svarīga, lai ražotu drošu un svaigu produkciju. Pārliecinieties, ka jums ir labi nomazgātas rokas pēc tualetes apmeklējuma. Pirms atgriešanās savā darba vietā, pirms un pēc ēšanas, dzēršanas vai smēķēšanas. Sekojiet procesam, kā jums vajadzētu strādāt apstrādēs rūpnīcās un ražošanā. Kā pareizi mazgāt rokas? Saslapiniet rokas tīra un silta ūdenī. Uzklājiet ziepes un kārtīgi saputojiet. Berziet roka kopā minimāli 30 sekundes. Iztīriet netīrumus zem nagiem un starp pirkstiem. Patriet pirkstu galus ar ziepem pretējās rokas plaukstā. Noskalojiet zem tīra tekošā ūdens. Uzmanīgi noslaukiet rokas ar vienreizējiem papīra dvieliem. Jūs būsiet nodrošināti ar aizsargterpam. Velkat tos. Paslepiet matus zem cepures. Nenesājiet rotas lietas, jo tas ir potenciāls piesarņotais partikām. Uzreiz paziņojiet vadītājam par jebkādam infekcijas slimībām, ja jums tādas ir. Ja jums ir kunga darbības traucējumi, ņemat slimības atvalinājumu un neatgriežāties darbā, kamēr nebūsiet pilnīgi veseli. Necēliet nevajadzīgas preces siltumnīca un izvairāties no svešķermeniem, kas var piesarņot ražošanas izejvielas, piemēram, ūdeni un produktus. Siltumnīcas vide – zini savu vietu. Siltumnīcas ir karsti. Strādājot karsta un saulaina dienā, organisms var dehidrēties. Izejiet ārā vai aizejiet uz citu eku, pārtraukumos dzēriet daudz tīra ūdens, dzēriet tikai no atļautiem dzērama ūdens punktiem, meklējiet norādēs. Siltumnīcas laukumi ir aizņemti darbam ar kustīgu iekārtu, kā piemēram ratiņi un smidzinātāji. Vienmēr esiet uzmanīgi, vērojiet, kas notiek apkārt. Siltumnīcas jums un citi laukumi atrodas ārpus robežas. Jūsu vadītājs pateiks, kur ir un kur nav atļauts iet.
Iepazīstaties ar savu apkārtni, kurā strādājat, jo tur var atrasties apūdeņošanas caurules, var karāties notekas caurules un zemākā līmenī apkures caurules, margas. Tas var radīt risku kustībai, esiet uzmanīgi, strādājiet cik vien var droši. Nemuļkojieties iekšā un ārpus siltumnīcas. Stikls viegli var saplīst, kas radīs bojājumus un jūs varat savainoties. Par jebkuru bojātu stiklu vai bojātu iekartu jāziņo nekavējoties. Nemēģiniet paši neko labot, tikai ja esat iemācīti to darīt. Par jebkādiem objektiem, kuriem nedrīkst būt siltumnīca, vajag ziņot. Esiet uzmanīgi, kad ņemat rokas vai lietojat instrumentus un tehniku siltumnīca. Kad darbojāties augstumā, vienmēr pārbaudiet iekārtas, ar kuram strādāsiet, un apkārtni, kurā strādāsiet, vai iekārtas ir laba darba kārtība, vai tiešām ziniet, kā ar viņu rīkoties. Pārbaudiet, vai nav valīgas margas, pārbaudiet, vai nav defektu kultūraugu rātiņiem, kapnēm un soliņiem. Ja tie nav darba kārtībā, tos aizliegts lietot. Nekavējoties paziņot par to vadītājiem. Ja jums jāstrādā spēcīga vēja, vai zeme ir pietiekami stipra, lai izturētu jūs iekartu, ja ir kāda šaubas, apspriediet to ar savu vadītāju, nepakļaujiet sevi un citus riskam. Ja jāstrādā uz jumta, tad darbam jābūt kārtīgi saplanotam un ir jāizvērtē iespējamais risks. 2014. gada 39 cilvēki zaudēja dzīvību, kritot no augstuma un vairāk pa 3000 cilvēkiem guvuši nopietnus ievainojumus. Esiet uzmanīgi strādājot tuvu boileriem un trūbam. Tie mēdz būt karsti. Neaiztiekat tos, jūs varat apdzēzināties. Ja kļūst karsti, paņemiet pauzi, izejiet vēsa vieta un dzeriet daudz ūdens. Esiet uzmanīgi strādājot tuvu gāzei vai degvielu darbinānam iekartam. Pārbaudiet, lai platība ir pietiekami ventilēta un svaigais gaiss tieks iekšā. Lietojiet tikai to iekartu, ar kuru esiet apmācīti un drīkstāt strādāt. Ja esiet sajūtis gāzes smaku vai ir aizdomās par kādu citu problēmu, izslēdziet gāzes piegādi. Ja jums reibst galvā vai jūtat, kā gipstāt, tā varētu būt saindēšanas pazīme. Paziņojiet vadītājiem, neizmantojiet atklātās liesmas. Nesmekējiet siltumnīcas, vienmēr smekējiet tam paredzētas vietas. Nemainiet iestatījumus termostātiem un neiejaucieties to darbībā. To atļauts darīt tad, ja esat iemācīti un pilnvaroti to darīt. Tehnika un iekārtas. Nekad neizmantojiet tehniku un iekārtas, kamēr neesiet apmācīti un pilnvaroti to darīt. Šāda atļauja ir tiem, kam ir pietiekami daudz pieredzes un viņiem vajadzīga pastāvīga koncentrācija. Nekad neizmantojiet tehniku, ja esiet noguris, neriskējiet. Pirms ieslēdzat jebkādu mašīnu, jums jāzina, kā to apturēt. Vienmēr sāciet no pareizās pozīcijas. Pārliecinieties, ka visi aizsargi ir ieslēgti un darbojas pareizi. Pārbaudiet, ka vieta apkārt mašīnai ir tīra, sakopta un bez šķēršļiem. Ja mašīna nedarbojas pareizi, pastāstiet vadītājiem nekavējoties. Nemēģiniet paši to labot. Ja jūs strādājat tuvu kādai tehnikai, piemēram, iekravējam, pārliecinieties, ka jūs zināt, ko mašīna darīs. Ziniet, kas būs gaidāms no jums un ko darīs citi, it paši šoferis. Iekārtu izmantošana, piemēram, nažu. Ražas novākšana bieži vien ietver sevi nāžu izmantošanu
vai citu aprīkojumu, kas var radīt veselības un drošības risku sev un citiem. Esiet ļoti uzmanīgi, kad rīkojieties ar šādam iekartam, kad lietojat nažus, griežat augus tāda veida, ka tiek paradīts. Nevajag vicināt nazi tuvu citiem darbiniekiem. Vadītājs būs atbildīgs par nažu asināšanu. Esiet uzmanīgi, kad saņemat nažus vai padodāt citiem. Vienmēr turiet aiz roktura, bet ne aiz asmeņa. Glabājiet nazi drošība, kad tas netiek izmantots, piemēram, futlāri vai naža kaste. Atdodiet nazi rokas vadītājiem maiņas vai dienas beigas. Neaizmirstiet pārbaudīt visu tehniku un iekartu pirms sākat ar to darboties. Paziņojiet par defektiem un neizmantojiet, ja tā ir salausta vai bojāta. Esiet uzmanīgi ar transportlīdzekļiem. Ir daudz dažādu transportlīdzekļa tipu, kurus izmanto siltumnīcas. Iekravēji ratiņi, palešu bidītāji, škierveida pacelāji, smidzinātāji, to visi izmanto ļoti intensīvi. Varbūt jūs būsiet apmācīti izmantot kādu no šīm iekartām. Vienalga, vai jūs esiet šoferis vai gājējs, iesiet uzmanīgi. Darbojieties ar transportlīdzekļiem tikai tad, ja esiet apmācīti un pilnvaroti to darīt. Transportlīdzekļu atslēgas glabājiet drošā vietā. Ja esiet gājējs, vienmēr staigājiet pa gājēju zonām iekšā vai ārpus siltumnīcai. Tas ir skaidri markētas jūsu drošībai. Esiet īpaši uzmanīgi, kad iekravējs caur durvīm brauc atpakaļ gaitā, jo šoferim var būt ierobežota redzamība. Pārliecinieties, ka zinat, kura virzienā transportlīdzeklis kustas un pieiet malā. Atcerāties, jūs varat redzēt transportlīdzekli, bet šoferis nevienmēr ir spējīgs pamanīt jūs. Ne visi transportlīdzekļi ir aprikoti ar atpakaļgaitas skaņas signālu, tāpēc nevar paļauties uz dzirdi. Pirms sākt iet blakus transportlīdzekļiem, pārliecinieties, vai tas nekustas. Smagumā pārvietošana. Smagumā pārvietošana iekļauj sevi smagumā stumšanu, vilkšanu, pieturēšanu vai arī celšanu. Visi domā, ka prot celt un nest smagumus, bet ja to nedara pareizi, tas var beigties ar muguras sāpēm un sastiepumiem. Runa iet ne tikai par lielu svaru, izmērs forma, kā jūs to turat un cik bieži. Tam visam var būt liela ietekme. Esiet pasardzīgi, kad strādājāt ar ekipējumu, īpaši ar ratiņiem, kad piekraujāt, izkraujāt vai demontējat. Vienu no to pašu kustību atkartošana var izraisīt problēmas. Pārmērīgu spēku vai pārliekās saliekšanas var radīt problēmas. Pirms pacelt smagumu, padomājiet, vai tas ir jāpaceļ augšā, vai nav vajadzīga palīdzība, vai ir mehaniski paliklīdzekļi. Apstājieties pēc iespējas tuvāk, kājas plecu platumā vienu kāju izvarziet uz priekšu. Salieciet kājas, nevis muguru. Satveriet cieši, uzmanīgi, paceliet saglabājot smaguma centru pa vidu. Nolaižot smagumu, salieciet ceļgalus un netaisiet straujas kustības. Paceļot, pievērsiet uzmanību smagumam. Pagriežoties, kustiniet kājas, nevis ķermeni. Nolieciet smagumu un tikai tad slidiniet to, kur jums vajag. Obligāti ieturiet pauzes un atpušāties, lai ķermenis atjaunotu spēkus. Slīdēšana, klūpšana un krišana. Slīdēšana, klūpšana un krišana izraisa nopietnus ievainojumus. Pievērsiet uzmanību tam, kas ir jums apkārt,
Šis mazais solis palīdzēs jums izvairīties no negaidījumiem. Mitras un Elēnas virsmas nes lielāku risku. Iesteriet un nosūsiniet visas grīdas, tas var būt slīdenas. Veiciet piesardzības pasākumus uz slīdenām un mitram grīdam, uzlieciet pagaidu brīdinošu zīmi. Izvēlieties un valkājiet pareizos apavus ar atbilstošu protektoru. Nomainiet apavus, kad protektors nodilīs. Lielākais klupšanas risks ir no sliktas redzamības, nekārtības, nelīdzenes virsmas un virvēm, šļutenēm vai kabeliem, kas ir nepiesiekti un nedotrošināti. Neestējiet darbvietu nekārtīgu. Pārliecinieties, ka darba vieta ir atbrīvota no kabeliem, instrumentiem vai paletēm. Trēpam ir jābūt darba kārtībā. Par defektiem nekavējoties jāziņo, margas ir jūsu drošības, tāpēc izmantojiet tās. Visi domā, ka zina, kā kāpt pa trepēm, bet nokrist no trepēm ir ļoti viegli. Kritiens pat no maza augstuma ir bīstams un var izraisīt smagus ievainojumus. Iemācieties pareizi kāpt pa trepēm. Strādājot augstumā, pārliecinieties, ka tiek pielietots pareizs ekipējums, ieskaitot mobīlu pacelāju ar platformu un drošības margam un speciālam drošības virvēm. Izmantojot bojātu ekipējumu vai izmantojot to nepareizi, tas var būt ļoti bīstami. Pirms sākāt strādāt augstumā, ir jāiziet speciālā apmācība. Lai izmantotu alpinisma virves, jāiziet certificēta apmācība. Izmantot bojāto nepareizu ekipējumu vai izmantojot to neatbilstoši var būt ļoti bīstami. Ja neesiet apguvuši speciālu apmācību, nemēģiniet strādāt augstumā. Tur, kur parādās klupšanās vai slīdēšanas apdraudējums, jums ir jāpielāgo darba vieta drošības nosacījumiem. Nemiet vērā personiskos faktorus, tādus kā stress vai nogurums. Pārliecinieties, vai strādājiet pietiekama apgaismojuma. Ziņojiet par visam izdegušam spuldzem vai nestrādājušiem slēdžiem. Strādājiet kārtīgi, rūpīgi plānot ir galvenais piesardzības solis pret slīdēšanu, klupšanu vai krišanu. Palieciet modri un paturiet prata, kur ir izmaiņas paceļumos. Bīstamas vielas. Mazgāšanas un dezinfekcijas līdzekļi, balinātaja un ķimikālijas var būt bīstamas. Nestrādājiet ar tiem, ja neesiet apmācīti un kamēr jums nav atļaujas ar tiem strādāt. Varbūt jums būs nepieciešams certifikāts, lai strādātu ar tādam vielam. Konteineri ar bīstamam vielam jāglabā aizverti. Droša slēgta telpa, kur tiem nevar tikt neapmaicītas personas un kur tas vielas nekaitēs apkārtējai videi. Izlasiet markējumus un pārliecinieties, kā saprotiet, ko šie bīstamu vielu apzīmējumi nozīmē. Nekad neizmantojiet nemarkētus vai nepareizi marķētus konteinerus. Vienmēr izmantojiet pareizo aizsarga apģērbu, strādājot ar bīstamām vielām. Pārliecinieties, ka viela netiek izlieta ārpus konteinera. Pārliecinieties, ka izmidzināšanas laukuma neienāk nepiederoši. Izmantojiet ķimikālijas piesardzīgi un neļaujiet tām nonākt notekas sistēmā. Pirms ēšanas, dzēršanas vai smēķēšanas vienmēr mazgājiet rokas, kā arī pēc darbībām ar jebkuru ķīmisko vielu vai ķīmisku konteineri. Legionella. Legionellai vairošanai nepieciešams ūdens 20-45 grādus pēc Celsija skalas. Noturot
ūdeni virs vai zem šīs temperatūras, kavē inkubācijas periodu un netraucē boileru sildītājus vai temperatūras meritājus. Legionellu nedrīkst ieelpot, jo var kaitēt veselībai. Silta ūdens tvaiki nenes nekādus riskus. Kur nevar izvairīties no ūdens tvaikiem vai izmidzināšanas, ūdens apgādē ir jāsalabo. Ja būs nepieciešams, jūs būsiet apmācīti pareizam procedūram. Ir ļoti svarīgi pieturēties pie procedūram. Kempings. Vietas, kur ir pagaidu mājas, nesmakējiet neatļautas vietas, nenoņēmiet dūmu detektorus vai baterijas, neblokējiet ventilācijas, neaiztiekat vai neatvienojiet propāna gāzes balona ventiļus vai cilindrus, nekad nepametiet karavānu ar ieslēgtu plīti vai sildītāju. Neaiztiekat elektrības vadus, drošinātājus vai savienojumus. Ja jūs lietojat elektroniku ne no Lielbritānijas, pārliecinieties, ka jums ir pareizas adapteris. Adapteri ir pieejami daudzos veikalos. Ziņojiet nometnes vadītājam par jebkuriem svešiniekiem vai nepiedorošam personam. Ugunsgrēka gadījumā sekojiet piedāvājam instrukcijam. Informējiet ugunsdzēsējus ugunsgrēka gadījumā. Pārliecinieties, ka jūs zināt, kur ir ugunsdzēšamie aparāti vai segas. Uzzēniet, kur ir ugunsgrēka trauksmes poga un ugunsgrēka pulcešanas vieta. Neatliekamie gadījumi. Lai kur jūs nestrādātu, jums ir jāzina, kas ir darams ugunsgrēka gadījumā. Sameklējiet, kur glabājas ugunsgrēka plāns jūsu ferma. Noklausieties instrukciju par jūsu vietu un uzziniet, kur glabājas ugunsdzēšamais aparāts. Ja esiet iekštelpas, pārbaudiet, kur ir tuvākā izeja. Pārbaudiet, vai izeja ir brīva un nav piekramēta. Ja pamanījat ugunsgrēku, pamet telpu un paziņojiet atbildīgai personai. Uzziniet, kas atbild par pirmo palīdzību jūsu darbvietā. Ja notiek negadījums, uzreiz dariet to zināmu. Ja kāds ir cietis, palieciet kopā ar cietušu, ja tas ir droši, kamēr ierodas pirmas palīdzības sniedzējs. Mierīgi un skaidri izstāstiet situāciju. Neārstējiet cietušo, ja neesiet pirmas palīdzības sniedzējs. Ja varat, palīdziet, ieslēdzot tehniku. Dariet to, ja tas ir droši. Ja esiet striekti, pēc notikuša zvaniet 999. Citi jautājumi. Kamenes tiek izmantotas siltumnīcas stādu aputekņošanai. Viņas ir paklausīgas, bet ja iekoš, meklējiet pēc palīdzības sapju mazināšanai un gadījumā, ja ir alergija. Liels troksnis var radīt laicīgas dzirdes problēmas. Jūs varat pat nemanīt problēmu, kamēr jau ir par vēlu un jūsu ausis ir bojotas. Kad jūs esat trokšņeņa vieta, jums ir jāredz zīme. Tā pasaka jums, ka ir nepieciešama ausu drošība. Atkartota vai ilgstoša vibrējošo priekšmetu izmantošana arī var radīt veselības traucējumus jūsu ausim un rokam. Atcerieties, ja ir jākliedz, lai jūsu sadzirdētu, tad ir jāuzvelk aus aizsargs. Cenšaties nestrādāt viens, ja jums jāstrādā vienam vai attēlināti, neaizmirstiet pabrīdināt maiņas vecāku, kad un kur jūs taisāties iet, ko tur darīsiet un kad taisāties atgriezties. Pēc atgriešanās noziņojiet maiņas vadītājam. Vienmēr nesājiet līdzi saziņas līdzekļus mobilu, telefonu, CB rāciju vai pageru,
lai būtu spējīgi paziņot par problēmu. Strādājot siltumnīca, dažādi augi var izraisīt ādas iekaisumu, tāpēc valkājiet aizsarga apģērbu. Ja jūsu ādai ir skarta, ziņojiet maiņas vadītājam. Kopumā, lai paliktu drošība veselam un izvairītos no negadījumiem, ir jāseko noteikumiem un vadlīnijām. Ja jums ir neskaidrības vai jautājumi, jautājiet atbildīgam pēc padoma vai informācijas. Atcerieties, noteikumi nepieciešami, lai pasargātu jūs. Klausieties, mācieties un izprotiet, lai būtu droši un veseli darba vieta. Mēs saprotam, ka informācijas ir daudz, bet tā ir svarīgā, lai jūs zinātu, ko meklēt un kā pasargāt sevi. Ir svarīgi sekot noteikumiem un vadlīnijām, kas attiecas uz jūsu darba vidi. Kad esiet noskatījušies video no sākuma līdz beigam, izejiet cauri katrai sekcijai vēlreiz, izrunājot katru punktu viens ar otru un ar atbildīgu par jūsu pašu redzamību. Tas ir svarīgi, lai jūs saprastu veselības un drošības jautājumus par katru zonu. Mēs ceram, ka šī programma parādīja jums, kāpēc jūsu veselība un drošība ir svarīga. Kad jūs nestrādājat, atcerieties uzmanīgi apskatīt apkārtni, lai pārliecinātos par veselības un drošības jautājumiem pirms uzsaciet darbu. Atcerieties, noteikumi ir, lai pasargātu jums. Klausieties, mācieties un saprotiet viņus, lai paliktu drošam un veselam darbā. Informācija, kuru jūs redzējat, ir domāta, lai palīdzētu jums būt drošībai un veselam. Šo informāciju par veselības un drošību varat apskatīt Veselības un drošības vadības mājas lapā www.hse.gov.uk.